šodien tāda diezgan nervoza spēle sanākas. Gadījās. Gadījās. Bet kaut kā salūzāt otrajā puslaikā. Nemāk izskaidrot. Bija kaut kā, bija viss gāja, kā vajag vienā brīdī kaut kas pazuda. Nemāk pateikt, kad kaut kas pazuda. Bet nu, gan jau atradīsies arī. Atradīsies? Jā. Jā. Bet tev šodien atkal sanāca meties. Arī prieks. Atstrādā. Labi, paldies.